vakar laika ziņās. Šī nedēļa Latvijā iesākās ar ziemai raksturīgiem laikapstākļiem. Nedēļas sākumā daudz viet Latvijā sniga un biezākā sniega kārta pēc Latvijas vidus ģeoloģijas un metroloģijas centra novērojuma datiem izveidojās Kurzemē. Tur sasniedzot 10 centimetrus. Tomēr iedzīvotāji novērojumi liecināja, ka sniega saga ir bijusi vēl biezāka un vietām tās biezums sasniedza pat 15 līdz 20 centimetrus. Tomēr nedēļas izskaņā šos vēsos laikapstākļus nomainīja nu jau pavasarīgs siltums, un arī šodien visā Latvijā spoži ir spīdējusi saule un gaiss iesila līdz +20, +21 grādam. Bet arī citviet Eiropā un pasaulē šī nedēļa ir bijusi notikumiem bagāta. Grieķijas galvaspilsētu Atēnas sasniedza milzīgs Sahāras putekļu mākonis uz brīdi pasliktinot redzamību tik ļoti, ka nebija saskatām pat slavenā Atēnu Akropola. Savukārt citviet Eiropā, Eiropas centrālajā daļā ieplūda augstāka gaisa masa, un tur tika novērota barga salna. Vietām Polijas pierobežā gaisa sadzis pat līdz -10, -12 grādiem. Un iedzīvotāji cīnījās ar salnu, ar laistīšanas metodēm, bet arī Francijas ziemeļos ap vīnogu laukiem tika dedzinātas sveces un ugunskuri. Savukārt, kamēr vietām bija augsts un pat snidzis, Turcijā piedzīvot līdz šim aprīlī augstākā gaisa temperatūra. Tur termometrs tabiņš pakāpās pat līdz 39,2 grādu atzīmei. Un arī aplūkosim, kāda laikapstākļa tad mūs sagaidīs Eiropas lielākajās pilsētās. Nu jau daudz viet Eiropā laikapstākļus nosaka anticiklons, laiks ir saulains, un arī Romā un Atēnās gaisa iesils līdz +24, +26 grādiem. Nedaudz vēsāks Madridē, tur arī gaidāms lietus, temperatūra ap +17 grādiem, bet pavasarīgs silts laiks ir arī Eiropas centrālajā daļā. Tur temperatūra ap +20, +24 grādiem, un siltums nepametīs arī mūsu teritoriju. Un tad nu arī plašāk par gaidāmo laiku pie mums. Šī nakts Latvijā aizritēs bez nokrišņiem, arī rīt dienas pirmā puse būs sausa, bet vēlāk dienas otrajā pusē un vakarā vietām Kurzemē un arī valsts centrālajā daļā gaidāms īslaicīgs lietus un lokāli var dārdēt arī pērkona negaiss. Nakts arī samērā silta, gaisa temperatūra +5, +12 grādi, nedaudz vēsāks vietām austrumos, un tā kā pūtīs lēns līdz mērens vējš, tad atsevišķos reģionos redzamību pasliktinās migla. Nakts gaitā arī mākoņu debesīs kļūs arvien vairāk. Rītdiena saulēnāka būs Latvijas austrumos, bet pārējā valstī salīdzinājumā ar šodienu mākoņu būs vairāk, un kā jau minēja, tad arī valsts rietumu un centrālajā daļā vakarpusē gaidāms īslaicīgs lietus un pērkona negaiss. Tomēr diena atkal patīkami silta, lielā daļā valsts +17, +22 grādi, un nedaudz vēsāks būs tikai piekrastē. Rīgā naktī minimālā gaisa temperatūra ap +10, +13 grādiem, rīt dienā gaisa iesils līdz +20, +22 grādiem, un nedz naktī, nedz arī dienā galvaspilsētā nokrišņi nav gaidāmi. Mierīgi un silti laikapstākļi turpināsies arī tālākajās dienās, otrdienas naktī +6, +13 grādi, dienā valsts lielākajā daļā +17, +22 grādi, un arī otrdien zemākā gaisa temperatūra ir gaidāma piekrastē. Vējš būs lēns, bet vietā mākoņi atkal atnesīs īslaicīgu lietu un pastāv arī neliels negaisa risks. Trešdienas naktī pūšot lēnam vējam, vietām veidosies migla, gaisa sadzisīs līdz +6, +10 grādiem, bet dienā vietām iesils pat līdz +20, +24 grādiem, un atkal nedaudz vēsāks būs piekrastē. Arī darba nedēļas otrajā pusē lielu izmaiņu laikapstākļos nebūs. Bieži uzspīdēs saule, bet īslaicīgi vietām arī uzlīs. Dienas pavasarīgas siltas, bet prognozes liecina, ka nedēļas izskaņā gaisa temperatūra nedaudz pazemināsies, tomēr nokrišņu kopumā būs maz. Šobrīd laika ziņās tas viss, lai jums mierīgs vakars. Ādā!